Es vēršos pie tiem, kuriem it kā ir izvēlējušies, ka viņi kļūs par ārstiem, programmētājiem, nezinu, juristiem, žurnālistiem, datorgrafiķiem, un, bet kurus tomēr ik pa laikam piemeklē tādu domu, ka es varētu arī būt labs aktieris, bet ko nu es pasaulē ir citi talantīgāki, skaistāki, atraktīvāki. Es uz pirmo aktieru atlases konkursu gāju, kad man bija 21 gads, pēc diviem gadiem universitātē, ar milzīgu sēļu akcentu un ar ļoti lielām šaubām par savu piemērotību. Bet tagad, pēc ilgiem, ilgiem gadiem teātrī, es varu ar pārliecību teikt, ka tā sākotnējā piemērotība ir ļoti stiepjams un relatīvs iedziens, bet galvenais ir šis impulss, es gribu būt aktieris. Un tāpēc noteikti nevajag to ignorēt. Turklāt atnākot, tu nevari nožēlot, ja tu atnāks, bet iespējams tu nožēlosi, ja tu to nekad nepamēģināsi. Tāpēc nenobīsties, noteikti atnāc, gaidīsim.